Ar mērķi jau pašiem mazākajiem dot iespēju sajust orķestra mūzikas garšu, Madonā izveidota Jāņa Norviņa Madonas mūzikas skolas pūtēju orķestra Vivo studija. Ideja radās pēc 10 gadiem, kad Eglas iedegšanā Madonā mēs satikāmies uz laukuma ar Andreju Celepīteru, kur runājām par orķestra lietām, un viņš teica, vajadzētu mums kaut kā to orķestra lietu vēl tā. Es jā, mums 20 gadus nav bijis orķestras mūzikas skolā, es būtu ļoti laimīgi. Ja mēs varētu organizēt orķestri vienkārši no bērniem, vienkārši, kas palīdzētu ar pēc tam lielai orķestri. Lai arī tolaik orķestra izveidi kavēja piemērotu telpu trūkums, iecere idejas līmenī tika saglabāta. Tajā laikā jau bija ideja, ka vajadzētu divus orķestrus. Tāda, kas ir lielākā posma un mazos bērns, kā šeit tiek spēlē. Orķestra Vivo izcīnītā uzvara šīs vasaras 11. Skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku orķestru fināla skatē Madonas novada domei un mūzikas skolas skolotājiem lika sarosīties. Šis kolotīs tapis un īstenībā ļoti veiksmīgi, jo pašlaik spēlē 35 bērni orķestrī, no kas jau ir otro klasi sasnieguši. Un, tas posms, mazākais posms, būs jau izaugsmē iz augšu noteikti nākšiem orķestriem. Protams, tas bija darbs pašā sākumā. Visu izstāstīt, kā sēdēt, kā stāvēt, kā elpot, ko darīt, kā nedarīt, kāpēc darīt, kā roka, kad ceļās, kad roka, kad krīt, kas jādara, viss no nulles. Lai arī orķestra studija darbojas vien pāris mēnešus, diriģents Jānis Rīnieks savu un bērnu darba rezultātus jau pamana. Pēc 3 mēnešiem es varu nosaukt 3-4 bērnus, kas nākamgad jau varēs spēlēt vivo. Bērni ir ļoti centīgi, ļoti cītīgi nāk uz mēģinājumiem. Visi saprot to, ka arī jāiesildās. Nāk dažs labs pat stundu jau iepriekš. Pultis, viss salikts, krēsli, viss salikts, man nav nekāda problēma. Orķestra studiju apmeklē bērni vecumā no 8 līdz 15 gadiem. Lai arī darbs orģestrī nav nemaz tik viegls, viņi ir apņēmības pilni pilnveidot savas muzikālās prasmes un tiekties uz lielo skatuvi. Orķestrī spēlēt ir kā kuru reizi, jo dažreiz citi muļģojas un tad ir grūti. Ja tad jāsāk, piemēram, viss skandarbs no sākuma. Tas ir interesanti pārsvarā. Man liekas, tas ir diezgan grūti, jo tad ir jāsaskaņojas ar visiem un jāspēlē reizē vienā ritmā. Es spēlēju trompeti jau 3. Gadu, un drīz jau būs 4. Un es tagad pašlaik eju 2. Klasē. Un mani mūdiena iet uz orķestri tas, kad es uzzinu no draugiem daudz ko jaunu. Man pašam tā kā gribas labāk atnākt uz šeit nekā ārā kaut ko padarīt, jo tomēr savādākā gaisotne šeit ir. Savukārt diriģentam Jānim Rīniekam jau izveidojies savs skatījums uz orķestra studijas nākotni. Jānis Puriņš, kas ir pūtēju orķestra tāds darbonis liels Latvijā, un viņš prasīja, vai es negribu ar savu studiju braukt uz konkursu, lai viņiem būtu vismaz viens orķestrs, kas spēlē un iedrošinātu pārējos spēlēt. Es viņam šogad atteicu, bet nākamgad mēs noteikti brauksim. Lai veiksme un izturība gan mazajiem cencoņiem, gan viņu apņēmības pilnējiem diriģentam Jānim Rīniekam.